No 11. līdz 13. oktobrim izstāžu kompleksā Rāmava noris izstāde Lauksaimniecības un meža tehnika – Lauku sēta 2018, piedāvājot izzināt nozares novitātes lauksaimniecībā, mežsaimniecībā, kā arī infrastruktūras uzlabošanā. Ik gadu izstāde pulcē 8 līdz 10 tūkstošus nozares profesionāļu. Atklāšanā apmeklētājs uzrunāja Latvijas Republikas zemkopības ministrs Jānis Dūklavs. Lauksaimnieku ceļi, ļoti daudz lauksaimnieku ceļi, ved uz Rāmu. Un šogad, kā jau dzirdējām, notiek 27. reizi, kas liecina, ka šāda izstāde ir ļoti vajadzīga vērtīga lauku ļaužiem. Izstādē apmeklētāji var iepazīties ar vairāk kā 250 dalībniekiem, kuri prezentē tehniku, aprīkojumu, kā arī konsultē par labākajiem piedāvājumiem katras saimniecības un uzņēmuma vajadzībām. Šo izstādi rīko CIAML sadarbībā ar Zemkopības ministriju un izstādes ģenerālsponsoru Banku Citadele. Galvenās sadaļas mums šeit ir lauksaimniecībai, viss nepieciešamais mežsaimniecībai un vides labiekārtošanai un uzlabošanai, kas būtu arī tā skaitā celtniecība un komunālā tehnika. Lauksaimniecības sadaļā, piemēram, šajā reizē piedalās jauni dalībnieki gan no Latvijas, gan no kaimiņu valstīm. Tā skaitā, piemēram, būs iespēja uzzināt vairāk par programmatūrām lauksaimniekiem, saimniecību vadībai. Sevišķi plašāk šajā gadā ir arī mežsaimniecības joma, kur ir iespēja gan redzēt dzīvē veselu 5 zīmolu, meža tehniku un mašīnas, gan lielām un plaša izmēra meža strādēm, gan arī mazākas mašīnas, kas ir, tieksim, kopšanas cirtēm. Pasākuma laikā interesanti aicināti apskatīt arī ābolu un dārzeņu izstādi un just līdzi kokgāzēju un forvarderu sacensību dalībniekiem. Šo sestdienu ir arī jaunums, norisināsies forvarderu operatoru demonstrējumu, kur būs iespēja redzēt lielās meža mašīnas darbībā. Ceram, ka izstādes apmeklējums jums būs pilns pozitīvu emociju, jaunu zināšanu, jaunu iegūmu un jaunu kontaktu, lai izdevusies izstādums tikšanos Rāmavā.